Re, viss ēters ir te! Katru rītu tās atver vienu ziedu, kurš pret vakaru jau vīst, lai nākamajā rītā atkal priecētu ar tikko plaukušu pumpuru. Laiks, kad vasara lēnām tuvojas nobeigumam, pieder dienlilijām. Viņas sauc arī par dienziedēm, skaistziedēm un viendienītēm. Un Latvijas Nacionālajā dabas muzejā no šodienas līdz pat 6. augustam norisināsies dienliliju izstādi. Un kolēģi Madara Līdzīte šobrīd gatava pavēstīt mums plašāk. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šorīt mums ir brīnišķīga iespēja aplūkot dienlilijas selekcionāru kolekcionāru Raimondu Petrausku dārzā. Viņš vēl tikai gaida, kad dienlilijas atvērs ziediņus un tad vedīs tos uz Rīgu. Labrīt! Labrīt! Sakiet, cik jūsu dārzā ir šķirnis un ko jūs mums gribētu šodien parādīt? Oi, noteikti vairāk kā kādas 300. Bet nu jācer, ka viņas visas tomēr paspējas uzplaukt līdz vešanas brīdim. Jo šodien tomēr kaut arī Rīgā stāsta, ka ir plus 15 grādi. Mums šeit mājās pie Rīgas Hesi tikai knapi 11. Bet mēs redzam, ka daži ziediņi tomēr jau ir pagūši atplaukt un... Tā ir jūsu paša selekcionētā šķirne? Jā, nu šeit es atrodos pie šķirnes brīvības garša. Vai to veltījāt kādam? Jā, nu to es veltīju mums visiem visai Latvijai. Sakiet, kādēļ jūsu aizraušanās ir dienlilijas vai tās ir cimperlīgas? Nu jāsaka tā, ka aizraušanās parasti mērī ar to, kas pašam liekas interesanti. Un no, teiksim, cik viņas cimperlīgas, tai jāsaka, ka viņas ir ļoti minimāli cimperlīgas. Vai varētu teikt gandrīz vispraktiskākās puķis Latvijā. Tas nozīmē, varētu darīt labi aizņemtiem cilvēkiem? Jā, aizņemtiem cilvēkiem, tiem, kas mazāk grib laika nokavēt sev dārzam, bet tomēr viņi skrāšņi ziedi. Un pie tam katru dienu ziedi jauni ziedi. Un tas jau daudz ko nozīmē pie mūsu laika apstākļiem, ka reizēm līst lietus, ka reizēm ir vējš vai kruse ir. Un tad katru reizi tie ziedi arvien jauni un jauni. Vai jums pašam arī par šo gadu ir izdevies radīt arī kādu jaunu selekciju? Nu, te var apskatīties, laikam, tā dzeltena šķirnīte ar to tumšu purpuru apmalīti. Tā tāda jaunāka šķirnīte ir. Vai nav nedaudz skumji, ka ziediņš zied tikai tiešām vienu dienu? Nu, te ir vēl viena šķirnīte, kas tāda jaunāka ir. Ziediņš nav īsti atvēries. Šķirnīte saucās Karals Mindaugs. Kāpēc Karals Mindaugs, tas ir lietuviešu karals, kurš vienīgais Baltijā no Baltijas ķēniņiem tika akreditēts no Romas pāvesta. Un varbūt vēl ir kāda, ko jūs gribētu īpaši izcelt šajā rītā? Nu, šeit ir labi izdevies ziets, tā ir šķirne zelta rieksti, tā man tur kādu gadu iepriekš jau tika atzīmēta. Vai tas nozīmē, ka dienlilijas pa spēkam audzēt jebkuram? Noteikti. Un pat nemaz pašam nav jāaudzē, viņas augs jūsu vietā. Tikai iebakstiet viņas zemē, tur, kur saulaini vieta, un pareizē varbūt apliet. Un tad viss būs kārtībā. Jūs dārs būs vienos ziedos 2,5 mēneši un pēc kārtas. Kāda ir cilvēka interese, vai var teikt, ka puķkopība Latvijā tomēr nevīst? Nu, nevītīs nekad. Nu, latvieši vienmēr ir, un vispār visi Latvijas iedzīvotāji sev daudz veltījuši tieši dārzam. Visiem patīk būt dārzi, un visiem gribas, lai dārzi ir krāšņi. Un krāšņi dārzi ir tad, kad ir puķkopība. Šodien un nākamās dienas dabas muzeja aplokojam izstādi. Cik šķirnes varēs redzēt, un vai tur varēs arī iegādāties ziedus? Nu, noteikti varēs stādus iegādāties. Nu, cik būs šķirnes, tas ir kā visvarenais augšā lems, cik viņš ļaus ziediem uzplaukt. Jo, kā redzat, šorīt mēs skatāmies, vai ne, visas vēl nav uzplaukušas. Bet labā ziņa ir tā, ka diena būs saulaina. Jā, un soli, ka rīt un parīt tāda paša saulaina un silta diena būšot. Tā kā ziedi būs. Un noteikti viss var doties arī uz izstādi. Es šajā rītā jums teikšu lielu paldies par šo brīnišķīgo ieskatu jūsu dārzā.